Re, viss ēters ir te! Latvijā reģistrēta firma iespējams tikusi izmantota, lai atmazgātu desmitiem miljonu dolāru Amerikas Savienotajās valstīs izkrāptas naudas. Runa ir par virtuālās valodas maiņas platformu Shatex, kas pēc ASV sankciju piemērošanas darbību apturējusi. Plašāk stāst Māris Klūga. Valsts ieņēmuma dienests par CIA Shatex tech saistību ar naudas atmazgāšanu uzzināja no ASV iestādēm. Uzņēmums uzturējis Igaunijā licencētu kriptovalūtu maiņas platformu Shatex, ko izmantojuši krāpnieki, lai no kiberuzbrukumos cietušajiem izspiesto kriptovalūtu pārvērstu naudā. Valsts kase šajā lietā sadarbojās ar Igauniju un Latviju. Mēs pateicamies abiem partneriem par to veiktajām darbībām, kā arī iedrošinām citas valstis līdzīgi aizsargāt savus finanšu sistēmas. Valsts ieņemuma dienests norāda, ka lietas apjomi ir lieli, runāsot par daudziem desmitiem miljonu dolāru, kas nozagta ASV, taču caur Latviju nauda nav plūdusi. Uzņēmums gan Latvija izmantoja tikai kā juridisko adresi, te nebija neviens office, kur kāds fiziski arī atrastos, ne arī bankas konti. Šeit Latvijā ir bijuši tad Latvijas finanšu sistēmas, šajā gadījumā ir bijusi pasargāta. Tagad dienas CIA Shatex tech darbība ir apturējis un piemēroja 100 tūkstoši eiro sodu. Latvija nepieļauj šādu te uzņēmumu ienākšanu, kur izmantos Latvijas vārdu dažādos skandālos un noziedzīgos nodarījumos. CIA Shatex tech Rīgā dibināja 3 Krievijas un 1 Baltkrievijas pilsoņi šī gada sākumā, kā juridisko adresu norādot šo ēku Rīgā, ganību dambī 26A. Tā piedara uzņēmumam Valmiera 28, kurā savukārt puse daļa piedara Saeimas deputātes Jūlijas Stepaņenko firmai Wave Media. Stepaņenko par Shatex reģistrēšanu viņai daļai piedarošā īpašumā neko zinājusi nav. Jautājums par to viņu uzskata par nomēlnošanu un sadusmojis. Es jūs apsveicu, jūs tiešām esat kaut ko atraduši tādu, kur es nebiju pamanījusi, kur man nav tiešām pienākumu katru dienu sakot līdzi tam, kas manā īpašumā reģistrēts. Bet varbūt tad turmāk pievērsīsiet vairāk uzmanības? Turmāk ko būt? Es ievēroju visas likumas. Pēc intervijas ar Latvijas televīziju sazinājās deputātes vīrs Vjačeslavs Stepaņenko, lai uzsvērtu, ka paši ar apsaimniekošanu nenodarbojas un ēka nodota pārvaldniekam CIA Tix. Šī firma apliecina, Shatex tech nomāja nevis telpas, bet gan pastkastīti. Uzņēmuma reģistrs norāda, ēka īpašniekiem nav pienākumu detalizēti pārbaudīt tajā reģistrētos uzņēmumus, taču būtu vēlams to darīt, lai pats īpašnieks izvairītos no iespējamiem strīdiem vai skaidrošanās ar tiesību sargājošajām institūcijām. Tikmēr Shatex apsūdzības naudas atmazgāšanā Latvijas televīzijai komentēt atteicās. Mājaslapā paziņojumā rakstīts, ka viens no uzņēmuma investoriem saskāries ar juridiskām problēmām ASV, un tāpēc klienti savai naudai piekļūt nevar. Māris Klūga, Oto Elts, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.